Mana referāta temats sākotnēji bija tāds, kā redzams uz ekrāna. Aleksandrs Čaks Saranska, bet satori.lv šefs Ilmārs Šlāpins uzlikt to virsrakstu, ko tagad var redzēt vairākās vietās nākot uz šo vēsturisko celtni. Tātad, vai Čaks sirdī bija komunists? Tas jau bija noticis, kad man par to paziņoja. Pirmā brīdī es biju pārsteigta, bet arī neprotestēju, jo vēl jau varēju atsaukt. Un īstenībā šodien nākot uz šejieni, es sapratu, ka tas jautājums nav tikai tāds reklāmas triks, lai piesaistītu publikas uzmanību, kā varbūt tas arī ir. Bet, ka šis jautājums ietver, protams, vienā referātā vai ziņojumā, kā šovakar neatbildam jautājumu. Bet tas ir dziļāks, nekā varētu pirmā brīdī domāt. Ja mēs, cilvēki, kas dzīvojam 21. Gadsimtā, par kādu izcilu latviešu dzejnieku varētu pateikt, Čaks sirdī bija komunists, tad pirmās asociācijas jau būtu tādas. Tātad viņš šavā patriotiskajā lieldarbā mūžības kartiem meloja, un ja viņš bija sirdī komunists, bet ja viņš atkal nemaz nebija sirdī komunists, vai savos uzskatos, tad mums jāpārmet viņam liekulība, jo pēckara gados viņš rakstīja padomu varu, padomu savienību, Staļinu, slavinošas dzejojus un arī recenzijas par teātru un par literatūru. Kā jau teicu, šo jautājumu viennozīmīgi atbildēt nevarēšu, bet kā jautājums par latviešu visizcilāko intelektuāļu, pie kuriem es pieskaitu Čaku, un mākslinieku sakari ar, teiksim tā, komunistiskām idejām, to ideālā variantā, nebūtu bija sakari atsvešināti, un ka šīm idejām šo cilvēku dzīvē bija lielāka nozīme, nekā mēs varam pašlaik to iedomāties, tas ir pilnīgs neapšaubāms fakts. Šajā gadā, marta sākumā, Kultūras akadēmija organizēja konferenci par kreisām idejām Latvijas kultūrā, tai skaitā teātrī. Tur es uzstājos ar ziņojumu par Čaku, no kura arī dažas tēzes ir iekļautas šī dienas manā ziņojumā. Bet tas sākotnējais variants ir ievērojami paplašināts, kas liecina par to, ka tikko pētnieks sāk nodarboties ar kādu tēmu, tā uzspēlta aizvien jaunu un jaunu jautājumi, kuru prasās risināmi. Un tad, kad tu viņus vairāk mazāk atrisini, tad atkal uzspēlta jaunu jautājumu. Un es piekrītu tam formulējumam, ka pētnieka, nu te jāpaskaidro, ka par Čaku es tā gluži no ielas neesmu pieskrējies pie šī temata, jo jau vairākas gadus pēc šī dzejnieka dzīvi un personību un arī mākslu ar nodomu uzrakstīt grāmatu par viņu un daļa jau ir uzrakstīta. Tātad es piekrītu tam, ka pētnieka panākumi ir saistīti ar pareizu jautājumu uzdošanu. Un varbūt pat visnegaidītāko sadzīviskas lietas skarošu jautājumu uzdošanu. Vienkārši tu ej pa ielu un tev ienāk kaut kas prātā. Un tad tu sāc meklēt atbildes to un atrod ļoti daudz atbildes un atkal ļoti daudz jautājumu veidojās. Tā pašā laikā man ir nācies arī, un es ceru, ka varbūt šodien arī tā veiksies, ar cilvēkiem dalīties savās pārdomās, jautājumos un arī zināmos, varbūt tādos atzinumos, un nenoslēpt arī to, ko es nezinu. Un cilvēki ir man palīdzējuši atrast ceļu, kā atrast man vajadzīgo informāciju, vai pat pavisam vienkārši pienākuši klāt un pateikuši dažus faktus. Nu, piemēram, šodien viens tāds jautājums, kas it kā pirmā brīdī nav būtisks, bet otrā ir pat ļoti būtisks, ir jautājums, kas skar tādu personu Jānis Čadarainis. Čaka tēvu arī sauc par Jānu Čadaraini. Bet Latvijas mazā enciklopēdijā ir minēts kāds cits Jānis Čadarainis, kurš ir 1911. Gadā iestājies komunistiskajā partijā un visu savu darbu mūžu pavadījis padomu Krievijā, strādādams augstos padomju un partijas amatos.
pēc kara atgriezies Rīgā un, būdams jau personāls pensionārs, vēl nodarbojies arodbiedrības sistēmā. Un viens no pašiem izcilākajiem Čaka pētniekiem, kurš īstenībā zina visu par Čaku, man teica, ka šī persona ir Aleksandra Čaka tēva brālis. Bet te nu nāk secināt, un to es sapratu tikai šodien, vēl pārdomājot, papildinot savu ziņojumu, ka tas nu nekādu nav iespējams. Jo latviešu ģimenēs nemēdz būt vairāk kā 20 bērnu, lai vecāki neatcerētos, kā sauc pirmo, otro un tad 17. Jo, ja Aleksandra Čaka tēvs ir Jānis, tad viņa brālis nekādā gadījumā nevar būt Jānis. Līdz ar to pavērās jautājums par šo Jāņu Čadarājumu, partijas darbinieku, kurš izdzīvi nodzīvoja Maskavā, kas pēc radniecības pakāpes viņš ir Aleksandram Čakam. Nu, viena tāda versija, bet to es tā piesardzīgi var izteikt, ir tāda, kā viņš varēja būt vai nu tēvu brālis vai tēva brālēns vai paša Aleksandra brālēns, jo viņš ir tikai 7 gadus vecāks par Aleksandru. Bet pēc šī ievada, tad ķeršos klāt pie tā sava ziņojuma. Un savu ziņojumu es esmu strukturējis 4 stāstiņos. Bet vispirms ievads. Un ievads ir saistīts ar jautājumu, kā Aleksandrs Čaks, tajā laikā, protams, vēl Aleksandrs Čadarainis, kā jauneklis 18 gadu vecumā, atradās tālajā Penzas gubernijas pilsētiņā Saranskā. Un šeit ir jāapstājas pie fakta, ka Aleksandrs Čaks Rīgā būdams skolnieks mācījās krievu skolā Aleksandra ģimnāzijā un savukārtēs pirmajām pasaules karam Aleksandra ģimnāzija evakuēja vispirms uz Viru, Igaunijā un pēc tam uz pilsētu Saransku, kas atrodas 800 km aiz Maskavas. Aleksandrs Čaks pabeidza Aleksandra ģimnāziju, kas neatkarīgajā Latvijā šī apliecība par vidējās izglītības iegūšanu cits starpā netika atzīta, un viņš dabūja mācīties vēl vienu gadu, jau pieaudzis vīrietis vidusskolā, lai dabūtu šeit vidējās izglītības apliecinājumu. Bet Krievijā pabeidzis vidusskolu, šo Aleksandra ģimnāziju, viņš devās uz Maskavu un iestājās Maskavas universitātes medicīnas fakultātē. Par šo laiku skicē, kas cits starpā nav publicēta kopotos rakstos, kur īstenībā ir publicēts gandrīz viss, ko Čaks uzsarakstījis. Čaks raksta. Nu, šī skica nosaukuma stāsts ir toties publicēta 1967. Almanahā Varavīksne. Tātad Čaks stāst. Mēs, trīs studenti, bijām apmetušies kādā gandrīz greznā istabā ar atsevišķu izeju sētu, kur bija piesietis suns. Runa par Maskavas studiju laiku. Tik bargs kā krievu tautas dzīve, bet reizēm omulīgs un priecīgs kā mūsu sirdis. Kad rītos bija apēst 2 sīpoli un pusmārciņi, rūpis kliju maizes ar glāzi siltāks ūdens. Mēs studējām. Ko? Zin tik Dievs. Un strīdējamies caurām naktīm ar tādu sajūsmu, ka vecīt, kas dzīvo mums blakus, ar mieru ziedot bija mums pusmārciņu gaļas, lai tikai mēs apklustu. Taču mācības nav ilgas un ir iesācies pilsoņu karš. Un jau pirmā kursa students, arī daži no tādiem, kas nav sasnieguši pat 18 gadu vecumu, iesauc armijā, tostarp arī Čaku. Un viņu aizsūt tātad uz Penzas pilsētu, kur, kā Čaks atmiņās raksta, strādāja pilsētas slimnīcā par asistentu un arī kara hospitālī, kas atradās ārpus pilsētas. Čaks tiek iesaistīts sarkanās armijas 25. Rezervistu pulkā. Jautājums, kādēļ rezervistu pulkā? Tādēļ, ka Čakam, jau mācoties ģimnāzijā, ļoti pasliktinājās redze. Un līdz ar to viņš, kā cilvēks ar sliktu redzi, netika atbrīvots no kara dienas, bija iesaistīts rezervistu pulkā. Un sakarā ar to, ka viņš tomēr skaitījās padomju, nevis padomju, bet sarkanās armijas rindu dalībnieks, izvirzās būtisks jautājums,
vai un cik lielā mērā Čakam nācās piedalīties aktīvā kara darbībā ar šauteņu rokā. Un šeit ir iesāks pirmais stāsts, ko es esmu nosaugusi tā, Tambova, Antonova pēdiņās bandas un Mihails Tuhačevskis. 1945. gada 5. februārī Čaks Rīgā aizpilda, kā tas krieviski saucās, ļičnēja kartočka, tas ir personīgo kartiņu, lai viņu, kā padomju Latvijas rakstnieku savienības biedru, ieskaitītu arī PSRS padomju rakstnieku savienības rindās. Anketa ir izpildīta krievu valodā, bet Čaka pazīstamā rokrakstā, tā kā nav šaubu, ka to tiešām rakstīs viņš pats. Un šajā anketā atbildot uz 15. Jautājumu, kurš ir šāds. Vai bijis sarkanajā armijā, kur, par ko un vai piedalījies kaujās? Čaks atbild. Dienējies sarkanajā armijā 19., 20. un 21. Gados. Iestājos brīvprātīgi. Biju ierindnieks un kuļu truk. Tas ir kultūras darba organizētājs. Un uzmanību. Piedalījos kaujās pret Antonovu. Arnolds Bulmans, Arnolds Bulmans ir ļoti cienījams Čaka pētnieks. Viņš ir sastādījis, komentējis pirmos Čaka piecējumu dzeltnos rakstus. Viņš ir arī bijis Saranskā, no turienes atvedis un mūsu rakstniecības muzejā nodevis daudz būtiskus Čaka dokumentus, kas ir saglabājušies līdz pat 70. Gadu sākumam. Tātad Bulmans nav šāds tāds pieskrējies pie Čaka tēmas. Bulmans tātad jau pieminētajā 67. Gada varavīksnē raksta. Reizes trīs arī Čaks pats piedalījies cīņās ar ierodas rokās starp citu pret Antonovu bandām. Bandītu Antonovu piemin arī, šeit jau es lieku pēdiņās vārdu, bandīts. Bandītu Antonovu piemin Bulmans arī savā visai zolīda apcerējumā par Čaku, kas ievietots pēdējā sējumā no minētajiem pieciem ar sirdi Rīgas torņos. Un šeit Bulmans rakstā, tikai trīs reizes Čaka nācijas piedalīties niknākās kaujās pret Antonovu bandām. Par Antonovu bandām ieminās arī cilvēki, kuri ir vissmalkāk izpētījuši Čaku un uzrakstījuši biogrāfisko romānu Čaks. Tas ir Andrejs Mikls un Valdis Rūmnieks. Un viņš šajā romānā rakstā, lieko titulu varoni, tas ir Čakam izsaukties kādā situācijā. Varbūt viņiem pasniegs nošauts, ir taču kara stāvoklis un Antonovu bandas. Vienreiz tā nu eju pa ielu un ienākumā prātā, lūk, tas jautājums, ienākumā prātā jautājums noskaidrot, kas īsti ir Antonovs un par ko neviens Latvijā rakstījis līdz šim nav, un vai tie militārie formējumi, es tā pieļauju, ka viņš bijis militāru formējumu priešgalā, ja jau tās dēvēts par bandām, un vai šie militārie formējumi mūsdienās nav saucami citādāk. Man ienāca prātā analoģija tajā brīdī, kad gāju par ielu un apstājos, kā arī latviešu nacionālos partizānus padomu laikā. Runa ir par tiem partizāniem, kas cīnījās pēc 45. Gada, arī tos jau sāc par bandītiem. Un tādu mēs tos saucam un saprotam un traktējam un analizējam pilnīgi citādi. Nu un tātad man ienāca prātā, ka jāapstās viena grāmata un jāpaņem blaku šai grāmatai no plaukta karte. Grāmata ir uzrakstīta 96. Gadā, to ir uzrakstījis krievu, tā ir populāra zinātniska grāmata, bet ar tādām zolīdām atsaucēm. To ir uzrakstījis tāds autors Boris Sokolovs, un tās grāmatas nosaukums ir tāds Mihails Tuhačevskis, tad kolons, sarkanā maršala dzīve un nāve. Un kāpēc man bija vajadzīga karte? Tādēļ, ka es atcerējos, ka šajā grāmatā vesela nodaļa vairāk kā 20 lapaspuses bija veltītas tam, kā Tuhačevskis apspieda zemnieku sacelšanos Tambovas guberņā. Paņēmu karti un konstatēju, ka īstenībā trīs punkti atrodas neticam tuvu. Tātad viens punkts ir Tambova, Tambovas pilsēta, otrs punkts ir Penza,
Un trešais punkts ir Saranska. Un, ja no, starp šīm trīs apdzīvotām vietām izveidojas kartē tāds kā trīsstūris. Nu, mēs domās varam to iedomāties. Un tā hipotenūze, tas ir tā trīsstūra garākā malma, kas savieno Penzu un Tambovu, nav garākā 200 km. Un zinot, ka tā Antonova sacelšanās aptvēru visu Tambovas apgabalu, es jau tā drošāk ieinteresēta vēru vaļā šo grāmatu. Un šajā grāmatā tiešām atradu faktus par to, ka Mihails Tuhačevskis ir cīnies pret Antonova vadīto sacelšanos un kas īstenībā bija tā Antonova vadītā sacelšanās. Pirmkārt, kas bija pats Antonovs? Aleksandrs Antonovs bija 31 gadu vecs vīrietis no Kirsānovas pilsētas, kurš iesaistījās cīņā, teiksim tā, pār zemnieku tiesībām. Viņš cits starpā bija kreisais eseris pēc politiskās pārliecības, un sākotnēji viņš bija sadarbojies ar jauno boļševiku varu, Nu, ja viņš bija milicijas priekšnieks, kaut arī mazā, bet tomēr pilsētiņā, tātad viņš atbalstīja jauno režīmu. Vēl bez tam viņš bija arī vietējās zaldātu strādnieku un zemnieku deputātu padomas deputāts. Un tad notika tā notikumi, kas, acīm redzot, Antonovā raisīja dziļu vilšanos jaunajā varā. Viņš utopiski mēģināja, ja tā varētu teikt, labot vēsturi, kas, protams, viņam neizdevās. Jo 1900, kas tie apstākļiem, kas izraisīja Antonova vilšanos un šo sacelšanos, ko vajadzēja apspiest. Proti, 1918. Gadā padomu Krievijā pieņēma kara komunisma likumu, kas zemniekiem atņēma tiesības pārdot savu saražoto produkciju un uzlika lielu pārtikas nodokli. Un viņiem maksā ļoti zemu samaksu par to, bez tam naudu nebija, kur likt, jo preču nebija. Un tas nodoklis bija tik liels, ka īstenībā zemniekiem nepietika, ko pabarot sev un savu ģimeni. Un tā kā zemnieki nebūtu necentās ātri to uz centriem vest nodot to saražoto labību, arī gaļu un arī dārzeņus, tad tika organizētas speciālas vienības, ko sauca prodotriāt. Tas ir saīsinājums no vārdiem pārtika un pulks. Un šos prodotriādus formēja pilsētās, no strādniekiem un zaldātiem. Tās bija apbruņotas vienības, pat ar ložmetējiem. Puļiem jau ir ložmetējs. Un tās ieradās zemnieku mājās, savāc nodevas. Ja zemnieki negribēja visu pieprasīt to nodot, tad viņi tika vai nopcietināt un dažkārt arī pat nošaut. Un tur bija viena interesanta lieta, kas tā prodotriāda aktivitāti kāpināja. Proti, tā organizācija, kas bija sūtījusi savus pārstāvjus uz šo prodotriādu, saņēma pusi no šīs vienības savāktā pārtikas nodokļa, bet otru pusi atdeva valstī. Un 1920. Gadā Tambovā, kas bija viens no auglīgākajiem Krievijas apgabaliem, es atradu tādu informāciju, kā padomju, ka cara laikā Krievija tika iedalīta pa visam 80, kā sauc tās vienības, 80 guberņās, un ka pēc materiālās dzīves līmeņa Tambova bija piektā vietā. Nu, tātad tā cilvēki dzīvē relatīvi labi, un tā bija arī auglīga Mēnzemes josla, kur atradās šī guberņa. 20. Gadā notika nelaime, Krievijas plašs apgabals piemeklēja nežēlīgs sausums. Un līdz ar to cilvēki
Vēlāk tas tika aprēķināts, ievākts tikai apmēram 40% no tās ražas, kas tika ievākta 1913. Gadā, pirms sākās Pirmais pasaules karš. Un padomu varas aktīvisti to neņēma vērā un pieprasīja nodot tādas nodevas, kādas būtu jānodod, ja būtu izaucināta normāla raža. Un Tambovas guberņā tika novākti 14 miljonu pūdu labības, un nodevās bija jādod 13,5 miljonu pūdu labības. Tātad praktiski zemnieki palika reāls droši nāves draudos. Un šajā situācijā Hitrova ciemā zemnieki izmisumā sacēlās pret prodatriadu, atbruņoja to, pēc tam iznīcināja, padzina no amatiem vietējos partijas un padomu darbiniekus, atbruņoja tuvāko armijas garnizonu, paņēma ieroču un aizgāja mežos. Un šī kustība ļoti ātri izplatījās pa visu guberņu, un šajā brīdī, lūk, vēsturis, ja tā var teikt, skatuvē, uznāk Aleksandrs Antonovs, kurš, kā jau teicu, gribēja labot vēsturi, kurš acīm redzot bija diezgan izglītots cilvēks, kaut arī skolā bija mācījies tikai 3 gadus. Un acīm redzot, viņam bija laba strateģiskā domāšana un labas organizatora dotības. Jo viņš ātri vien pārvērta stihiski uzliesmojušos nemierus par labu organizētu zemnieku karu ar trīs armijām, kur darbība savā starpā bija organizēta un koordinēta. Un viņam bija tālējoši mērķi, par ko viņš arī rakstīja lapiņās, kas tika izkaisītas, proti gāzt boļševiku režīmu, sasaukt jaunu satversmes sapulci un atjaunot zemnieku gan ekonomiskās, gan arī juridiskās tiesības. Viņa tas vestais karš, kas tika saukts tātad vēlāk padomu laikā par Antonovu bandām, vai Tambovas zemnieku sacelšanos, vai Tambovas zemnieku karu ilga kādu gadu un 2 mēnešus apmēram, tātad visu 21. Gadu, tātad 20. Gadu līdz 21. Gada augustam. Tad, kad bija visplašāk izvērstā kustība, tad Antonova armiju rindās tiek lēsts, ka pavisam piedalījās 50 tūkstoši zemnieku. Protams, sākotnēji padomju varas pārstāvji īsti nenovērtēja draudošās briesmas un sūtīja cīņā pret apbruņotiem zemniekiem vietējās garnizonu daļas. Un tad iespējams, ka šajā laika posmā arī iesauca, kur katru arī slikti redzošu cilvēks, kāds bija Aleksandrs Čaks, jo nav nekādu pamatu neticēt, un viņš tiešām piedalījās kādā sadursmē ar Antonovu grupējumiem. Bet uzvarēt zemnieks neizdevās, un tad 1921. Gadā pavasarī Ļeņins ar personīgu lūgumu vērsās pie Mihaila Tuhačevska un sūtīja viņu tik galā ar zemniekiem. Tuhačevska regulārās armijas daļas sastādīja 55 tūkstoši cilvēkus. Viņa atbalstīja aviāciju, 4 bruņvilcieni un arī jātnieku bataljoni. Sākotnēji Tuhačevskis izdeva pavēli nodot visiem ieročus, pieteikties, solot mazus sodus tiem, kas pieteiksies. Taču viņa aicinājuma neguva atbalsi. Un tad viņš sāka ļoti drakoniski cīnīties ar šiem sacēlušamies zemniekiem. Proti, kaut arī tātad tie nebija ienaidnieki armijas, citas valsts, iebrucēji pulki, bet pašu tautas pārstāvi izmisuši zemnieki ņēma ķilniekus. Ņēma sievietes, bērnus, vecus nevarīgus cilvēkus, ierīkoja speciālas koncentrācijas nometnes, bērns līdz 10 gadu vecumam šķīra no mātēm,
Protams, ka daudz aizgāja bojā un daudz arī nošāva, kur atteicās izdot, atteicās nosaukt savu tuvinieku vārdus un uzvārdus. Un pamazām mēnešu laikā šādā veidā izdevās iznīcināt, un tad vēl mājas nodedzināja un iznīcināja pat vairākus ciematus. Un šādā situācijā beigās mežā bija palikuši vēl kā 2000 cīnītāji, nu cits starpā arī Antonovs. Un tad pirmo reizi cilvēces vēsturē Tuhačevskis izlēma pret nu, jau mierīgajiem iedzīvotājiem, jo būtībā zemnieki bēga un glābās nevairs šāva, pret mierīgiem iedzīvotājiem izmantot indīgās gāzes. No Maskavas tika pasūtīti šāviņi, kur bija pildīti ar hlora savienojumu, kas gan cilvēkus nosmacēja, gan arī tos saindēja. Un es pat izrakstīju, nevaru to komentēt, restīvi, kāds bija tieši tas savienojums. Proti marka E56. Un 13. jūlijā nu, šo situāciju varētu salīdzināt, nu varbūt tas nav politkorekts salīdzinājums, bet es tomēr atļaušos tādu salīdzinājumu ar situāciju, kad amerikāņi 45. Gadā nomet bumbas uz Japānu, uz Hirosimu un Nagasaki. Pēc būtības karš jau bija uzvarēts, bet tika izmēģināts, kā tās bumbas strādā. Un 13. Jūlijā tika izšauti 47 šāviņi, bet 5. Augustā, pievērsiet uzmanību augusta mēnesim, uz kādu salu, kas saucās tātad Kipecas, kas atradās Kipecas ezerā, izšāva 59 ķīmiskos lādiņus. Neviens nav reģistrējis, cik daudz cilvēku aizgāja bojā mokās. Lēš, ka tie varēja būt līdz 2000, un tikai vietēji iedzīvotāji vēlāk ir stāstījuši, ka apmēram gadu gan grāvi, gan meži smirdēja, tur puva cilvēku līķi. Par to avīzēs neviens nerakstīja, tāpēc, ka padomju līderi baidījās, kā varētu uzzināt ārzemēs par šo nežēlīgo izrēķināšanos ar mirīgiem iedzīvotājiem un to, kā noziegumu pret cilvēci definēt starptautiskā kādā tiesā. Bet taču iespējams, ka tomēr informācija varbūt par čaurās aprindās, bet tomēr izplatījās. Par to personīgi man domāt liek Mihaila Bulgakova stāsts Sliktenīgās olas, kas ir uzrakstīts antiutopijas tehnikā un pabeigts 1924. Gadā, tā tad varētu teikt, nu diezgan drīz pēc šiem notikumiem, tā tad 21. Gadā notiek un stāsts uzrakstīts 3 gadus nepilns vēlāk. Mihails Bulgakovs raksta, kurš ir lasījis pacelt roku lūdzu, es kā pie studentiem. Ja nē, tad izlasiet. Es jūs visus apskaužu izņemot Līviju. Un vēl kā droši, Ilmārs atdroši lasīs. Jo jums priekšā ir kolosāla asprātīga grāmata. Es to lieku uzreiz otrā vietā aiz meistaru Margaritas. Un tā ir arī, kurš Nelis Krievs tulkot latviešu valodā. Ar izsmeļošu pēcvārdu, ko rakstīju sesmēs. Tad jau nevar būt neizsmeļošu joks. Un šajā garajā stāstā Bulgakovs runā par to, nu tas ir fantastisks stāsts. Kā sarkanā stara iedarbībā, kādā Krievijas provincē attīstās no olām milzīga izmēra čūskas un, nu jā, milzīga izmēra čūskas, nu tādas resnākas kā stabi, garāks par stabiem. Un tās čūskas, nezinu kādēļ, sāk līst Maskavas virzienā. Un čekisti ar indīgām gāzēm pūlās tās čūskas iznīcināt, bet nekas neizdotās. Tātad indīgo gāzu motīvs, ko vērš pret čūskām, kas apdraud Maskavu. Un tad augusta sākumā, vēlreiz uzsver, stāsts ir fantastisks. Bet lūk, šī sakritība augusta sākums arī karš
tika uzvarēts pret zemniekiem augusta sākumā. Augusta sākumā uznāk 40 grādu sals, tātad divas no mašīnas sūta salu, lai paglābtu jauno padomu varu. Viss čūsks nosprākst, un kā Bulgakovs raksta, vēl gadu visi grāvi un meži bija pilni ar pūstošiem čūsku ķermeņiem. Būtu ļoti interesanti uzzināt, vai Čaks kaut ko zināja par metodēm, ar kurām Tuhačevskis grasījās, ar kurām Tuhačevskis iznīcināja zemnieku sacelšanos. Kā zināms, tad Tuhačevskis piemeklē baisas liktenis 30. Gadu lielajos politiskajos procesos iepriekš tam spīdzinot, viņš tika apvainots dzimtenes nodevībā un nošauts. Bet iepriekš tam viņš sāk rakstīt zinātnisku darbu teorētisku par jaunām metodēm modernā kara vešanā. Es neesmu lasījis to darbu, bet daži pētnieki, kuri ir pavirši lasījuši to darbu, saka, ka viena nodaļa ir arī bijusi paredzēta gāzu, indīgo gāzu izmantošanai nākamā kara iespējamos apstākļos. Otrais stāsts. Jaunais komunists Čadarainis, Saranskas avijas komunistiskais ceļš, galvenais redaktors un ziedotais Zelta gradzens. Tagad mēs varētu paskatīties dažas bildes. Es mēģināšu te pavirpināt, bet tad man jāblenž atpakaļ. Uz priekšai atpakaļ? Uz sevi. Uz sevi, labi. Te redzams ir skolnieku grupā Aleksandrs Čaks, nu, man tuvākais jauneklis, kas sēž aiz galda, apmēram tajā laikā, kad viņš mācījās Saranskā. Tālāk redzams būs Čaks kā students. Un tālāk Čaks 21. Gadā. Jau Saranskā, kad cīnījās pret Antono bandām un kad ieņēma daudz partijas amats, kad iestājās partijā, nu, par to tuvāk pastāstīšu restīt. Tātad Čaks sēž ar to cepuru galvām pirmajā rindā no manis tālāk. Tātad ar to uz vienas auss uzlikto papahu respektīvi. Ja? Tālāk divas bildītes būs, kas ļaus mums apstīties, cik maza un tāda mazatīstīta bija Saranskas pilsētiņa 20. Gadsimta sākumā. Jā, tas būs nākamais mūsu temats. Nu, cits starpā man pašai nācijas būt Saranskā. Mēs ar Vilni Eihvaldu tur aizbraucām 1990. Gadā. Tajā laikā es vēl nezināju, ka man Čaks interesēs kā tēma, ko apcerēt, bet Vilnis Eihvalds jau tajā laikā interesējās par Čaku. Un viņa vadībā mēs apstaigājām vietas, kur arī bijām vietējā muzejā, kur tik tiešām atradām arī vēl dažas ar Čaku roku parakstītas pavēles no tālā 1921. Gada. Andra Medne, kura, kā zināms, ir rūpīga Čaka dzīvokļu muzeja vadītāja, ir uzrakstījis tādu rakstu Aleksandrs Čaks Krievijas krustceļos, kas ir publicēts 2007. Gada Aleksandra Čaka gada grāmatā. Un viņa savā rakstā min unikālu satraucošu faktu, un es nocitēšu to vietu, kas man satrauc. 1920. Gada 15. Septembrī arī Aleksandrs Čaks, tāpat kā viņa vecāki, iesniedza kara komisariātam lūgumu atbrīvot viņu no dienesta sarkanajā armijā un atļaut izbraukt uz dzimteni. Gūstekņu un bēgļu lietu kolēģijas atbildi ir noraidoša, pretēji kā viņa vecā gadījumā, kur atgriež Latvijā 1920. Gada augustā. Fakts, manprāt, ir satraucoši tādēļ, ka turpmākie notikumi Čaka dzīvē ļauj domāt, pieļauj iztēloties, ka varētu viņa dzīvē būt bijis scenārijs, kā viņš paliek padomu Krievijā. Un līdz ar to mēs, protams, nepiedzīvotu brīdi, kad Aleksandrs Čadarainis pārvērš par Aleksandru Čaku.
Un lūk, ka tas nebūtu nebija neiespējami, liecina fakts, tātad, kas saistīts ar viņa radinieku, ko jau minēja, Jāņa Čadaraini, kura tā, diemžēl, pašlaik tā radniecības pakāpe ar Čaku man tieši nav zināma, kurš tātad strādāja. Krievijā viņš bija Melnās Nazavas jūras flotas revolucionārā kara tribunāla priekšsēdētājs, pēc tam Maskavā tieslietu tautas komisariātā un citos augstos armijas un tātad partijas un padomju iestāžu amatos strādāja. Ja Čaks bija nolēmis palikt Krievijā, jo viņi nelaida uz Latviju tajā pirmajā reizē, kad viņš uzrakst iesniegumu, tad viņa plāns, kā paliekot Krievijā taisīt karjeru, bija ļoti pārdomāts un tas tika arī sistemātiski realizēts. Pirmkārt viņš uzņēma Visamvienības komunistiskās boļševiku partijas biedru kandidātos. Pēc pusgada viņš kļūst par partijas biedru. Un par to liecina arī Rakstniecības muzejā atrodamā viņa Saranskā, tas ir Penzā, izdotā partijas biedra karte. Tātad kļūst par partijas biedru un pēc tam nolēma mācīties. Mācīties nevairs medicīnu, bet mācīties vietējā augstākajā partijas skolā. Proti viņš iestājas 20. Gada beigās, divu mēnešu mācību kursā Penzas gubernijas padomu partijas skolā, ko sauc arī par strādnieku zemnieku komunistisko universitāti. Tātad divos mēnešos viņš beidz komunistisko universitāti, pasvītroja vārdu universitāti. Proti, kā liecina arhīva izziņa, kas saglabājusies no tiem laikiem, pēc skolas kursa beigšanas Čaka citēja teorētiskā marksistiskā sagatavotība ir laba, jo viņš ir iepazinies ar marksistiskās literatūras galvenajiem darbiem. Un kursu laikā students aktīvi piedalās kā lektors Penzā Kārļa Liebknechta vārdā nosauktajā klubā. Kārlis Liebknechts, ja kāds no klātsošiem varbūt nezina, ir Vācijas komunistiskās partijas viens no vadītājiem. Un šajā klubā Čaks lasa lekcijas gan par tekošo citai politisko momentu, gan arī par marksismu teorijas dažādiem jautājumiem. Ir saglabājusies viņa biedrkarte no šiem laikiem, un tur uz vāki ir rakstīts tāds lozungs: klubs ir tavas dzimtās mājas, apmeklē to un piedalies kluba darbā. Un tad, kad ir beigta, tātad pabeigta sekmīgi marksismu universitāte, Čaks nododas neticami aktīvai ideoloģiskai darbībai. Un viņam vienlaicīgi nāks pildīt trīs atbildīgus amatus. Pirmkārt, viņš ir Saranskas politiskās izglītības pārvaldes gubernijas politiskās izglītības daļas instruktors. Otrkārt, Saranskas apriņķa partijas komitejas aģitācijas un propagandas nodaļas vadītājs. Un kā šīs partijas propagandas nodaļas vadītājs, viņš tiek nosūtīts strādāt vietējā avīzē komunistiskais ceļš redkolēģijā. Sākumā viņš ir tikai redkolēģijas loceklis, pēc tam viņš ir jau redaktora vietnieks. Redaktora vietnieks sākotnēji ir Aleksandrs Hohlovs, bet jau ar 10. Numuru Čaks kļūst par šīs avijas redaktoru. Un tas notiek 21. Gada 31. Augustā. Čaks stāšanās jaunajā matā ir saistīta ar avijas apjomu uzlabošanos. Līdz tam tā ir tikai lapiņa, kas apdrukāta no katras puses, viena lapiņa tikai. Tad, kad Čaks sāk parakstīt avijas, tās jau ir divas lapiņas, tātad atveram un aizveram avīzīti. Otrkārt, iepriekš tam avīze iznāk vienreiz nedēļā, tagad jau divas reizes nedēļā, trešdienās un sestdienās. Komunistiskais ceļš maksā 15 rubļus.
Un galvenais redaktors, tas ir tātad Čaks, pieņem apmeklētājus divreiz nedēļā, otrdienu un piekdienu, no 10. līdz 12. Šo avīzi ir iespējams arī jums iepazīties ar to avīzi Čak muzejā, jo muzeja līdzstrādniece pirms gadiem četriem aizbrauca uz Saransku un vietējā muzejā saglabāja šos eksemplārus, ieskanēja un atveda uz Rīgu. Visi numuri, ko Čaks parakstījis, nav saglabājušies, trūkst kā 4 numuri. Bet pārējie ir, un tos muzejā var katrs, tikai tu ļoti lēni strādā, tas dators. Katrs var izlasīt, nu, man atsūtīja uz māju, un man ātrāks dators, un es varu to daudz ātrāk izlasīt. Nu, kā jūs varat iedomāties, 21. Gadā Krievijā, provincē, papīrs ļoti slikts uz kādu rukātu avīzi. Lai to varētu izlasīt, kas rakstīts tajos rakstos, ļoti vajag palielināt to tekstu. Nu, bet to jau var izdarīt. No kā sastāv tā avīze? Avīze sastāv cits starpā no daudzu Ļeņina rakstu pārpublicējumiem, no, protams, Maskavā izdotām jaunās varas pavēlēm, bet tad ir arī rakstu, ko acīm redzot rakstījuši vietie žurnālisti. Problēma ir tāda, ka grūti identificēt rakstus, ko ir rakstījis Čaks, un līdz šim pilnīgi neapšaubāms ir viens tāds raksts. Tādēļ, kā daudzi raksti ir anonīmi, vispār nekas no apakšā parakstīts, un tad ir tādi raksti, kuri neapšaubām parakstīti ir ar pseidonīmiem, kas neko neizsaka, piemēram, Vecis, Garais, Es. Taču tas raksts, kas ir identificēts, kā Čaka raksts, ir parakstīts tātad A bez punkta, lielais A bez punkta, pēc tam Čē, krievu valodā, svītriņa N. Tātad A, Aleksandrs, Čadaraina. Viņš paraksta, kad parakstā avīzi apakšā kā galvenais redaktors, viņš parakstās restīt tātad A, Čadaraina. Tātad arī tas saīsinājums ir no A, Čadaraina. Tad mēs tātad apstīsimies to avīzi un tad es jums drusīt pacitēšu. Tātad to, ko Čaks raksta šajā neapšaubā viņa rokai piederētā rakstā. Es, diemžēl, nevaru pateikt, ka es būtu pilnīgi visu tās avīzes izlaizījis no viena gala līdz otram, tādēļ, ka relatīvi vēl es dabūju to ieskanējumu, bet es esmu apgūlis pašlaik apmēram 2/3 no tām avīzēm. Varbūt vēl izdosies atrast kādu citu Čaku rakstu, bet tas ir tuvākās nākotnes darbs. Šeit varat redzēt tātad vienu lapu, bet, ziniet, ja palielina, diezgan labi var izlasīt tomēr, kas tur rakstīts. Šeit ir redzama otra puse. Un šeit, nu, es baidos piecelties, bet es varu lūdzu piecelties, jā? Ja? Dēļ tās tehnikas. Šeit ir jālasa redaktors A. Čadaraina. Ar meitas palīdzību, jo es to neprotu, es mēģināju to parakstu palielināt. Un tagad nākamajā, nu tagad jau var redzēt diezgan labi restīvi, ja? Tātad redaktors Čadarainis. Tātad, nu, tās ir vēstures visnotaļ, tātad liecības. Tātad Čaks ar parakstu A bez punkta Č, N, uzraksta rakstu glābjot pie Volgu, glābjam Padomu Republiku. Šī publikācija parādās 21. Gada 3. Augustā. Ko var secināt, lasot šo rakstu? Un tāpat, ko var secināt par vienu citu mūsu muzejā, man atrastu Čaka materiālu, kas arī nav publicēts un ar kuru es jūs iepazīstināšu nākamā nodaļā. Var secināt to, ka Čaks gandrīz vai jāsaka Krievijas periodā, kā žurnālists un lektors, aģitātors, strādā rūpīgāk nekā Latvijā, gan 30. Gados, gan pēckara laikā, kad raksta savus publicistiskos rakstus.
kuri Latvijā rakstītie publicistiskie raksti, pēc manām domām, ir bieži vien pavirši saskribelēti, uzskribelēti. Bet Krievijas šajos divos identificētos čaka rakstos var secināt, ka rūpīgi savākt fakti, un kā balstoties uz faktiem ir izdarīt vispārinājumu. Bez tam intonācija ir lietišķa, ir pilnīgi pārliecība, kā rodas tāds iespējas. Nu, jūs varēsiet arī paši secināt, ka cilvēks tic tam, ko viņš raksta, un tajā pašā laikā tā viņa ticība nav personiska rakstura. Varētu teikt, ka tā nu tiešām tad ir jaunā laika masas, progresīvā cilvēka, kas viennozīmīgi ir partijas cilvēks, tāda pārliecība. Jo Čaks visu rakst, nevis es, kas tik burvīgi intonācija rakst viņa dzējā, piešķir viņa dzējā, bet viņš rakst mēs, kur mēs. Viņš ir tāds pieklājīgi akadēmiski rakstīt. Joks. Taču Čaks secinājumi bieži vien, kaut arī ir izdarīt uz zināmu faktu bāzes, savāktu faktu bāzes, ir vienpusīgi, gan tāpēc, ka viņam pieejamo faktu apjoms ir nepietiekams, lai izdarītu objektīvus un mūsdienās derīgs secinājums, gan arī tādēļ, ka viņš ir ideoloģiskās cīņas pozīcijās restīvi stāvoši. Tātad, rakstā glābjot pievolgu glābjam padomu republiku, Čaks raksta citēju. Es te drusīt tā kā paslīprošu savā lasījumā tās frāzes, kas Čaka šo rakstu vienādo ar tā laikā citiem līdzīgiem rakstiem. Nelaime, kas mūs piemeklējas, ir milzīga. Viss pievalgas guberņas Samāru, Sarātavu, Simbirsku un Tatāru republiku pārņēmus briesmīgi neraža. Republikas maizes kleits ir tūbojājai. Mūsu priekšā ir tāda milzu izmēra nelaime, kura ar savu smagumu apdraud visus pārējās Krievijas likteni. Mūsu ienaidnieki bezprātīgi priecājas. Viņi domā, ka bats nožņauks padomu republiku, kuru neizdevās salauzt visas pasaules apvienotai buržuāzijai. Trīs gadus mēs bijām uguns lokā, trīs gadus mēs izturējām baldgvardu bandu trako spiedienu. Šajos trīs gados pievolgas zemnieki stāvēja vienā no visatbildīgākiem posteņiem. Pavisam padomu varas trīs gados savākts 640 miljonu pudu labības, un no šī daudzuma vien pat pievolga devus ap 230 miljoniem. Ar savu labību pievolgas zemnieku glāba padomu republiku no baldgvardiem un galīga sabrukuma. Bez pievolgas zemnieku labības nebūtu uzvaras. Tās Krievijas, kura nebadojas pienākums, nāk palīgā izsalkušajai pievolgai. Un kā karā, lietišķi ātri. Ziemā sēšana ir klāta, bet pievolga ir bez graudiem. Draudzīgāk, lietišķāk jāķers pie pārtikas nodokļu savākšanas. Neatliekams zemniecības uzdevums visīsākajā laikā pilnībā savākt pārtikas nodokli, jo daļu pārtikas nodokļu mums vajag par katru cenu līdz sējas kampaņas sākumam nogādāt pievolgas zemnieku graudiem. Apriņķi zemnieki ātrāk nododiet pārtikas nodokli, veicniet papildu nodošanu bada cietējiem. Protams, kāds simpātiski ir tā dedzība, ar kuru Čaks raksta, taču viņi uzrādītie katastrofas cēloņi prot kā sausums, problēmu tikai daļai atklāja, tādēļ, ka bija jau mums savu ziņojumu sākumā es runāju par karu komunismu politiku un kas noplicināja zemniecību un likvidēja tās iniciatīvu aktīvi strādāt un pēc iespējas vairāk izaudzināt. Bet bada apmērs, kas piemeklēja pievolgu, tiešām bija bais, jo katrad kādā avotam no reģiona 90 miljoniem iedzīvotāju aktīvi badu cieti 40 miljoni, bet 5 miljoni aizgāja bojā bada nāvē. Un izplatījās kanibālisms un infekcijas slimību epidēmijas. Un tie, kas las krievu literatūru, tie atbalsts no Volgas, pievolgas apgabalu piemeklējušā bada, kas salīdzināms ar badu, kurš piemeklēja Ukraina 30. Gadu sākumā, kaut arī cēloņi nedaudz citi, ir atrodams Aleksei Tolstoja romānā Sāpju ceļu. Un arī, es nezinu, vai jums patīk vai ne, man ļoti savā laikā patīk, tagad neesmu pārlasījis Andreja Antona Makarenko divos romānos pedagoģiskā poēma un karoga torņos. Bet ir
protams, nopietni pētījumi, kas uzrāda arī Krievu jaunākajā vēstures publikācijā, kas uzrāda pavisam tātad jau cits cēloņus. Tātad jau minēto aplamo saimniecisko politiku. Par to, ka Čakas satraukums un vēlēšanās palīdzēt cilvēkiem, kur atrodas nelaimē, bija liels liecina kāds interesants dokuments, kas atrodams mūsu rakstniecības muzejā. Proti 1921. Gada 15. Novembrī Saranskas komunisti savā sapulcē nodod vērtīgas lietas, ko sūtīta bada cietējiem. Un tiek izveidot šis vērtīgo lietu saraksts. Un var uzzināt, ka Čaks ir otrs dāsnākais ziedotājs. Pēc biedra Lukaševiča, kurš ziedojas divas zelta gredzenes, ir rakstīts, ka Čadarājums ziedojas zelta gredzenu ar vienkāršu akmeni. Un par to, cik komunisti bijuši nesautīgi, liecina daži cito faktu šajā sarakstā. Protā, piemēram, biedrena Gorčikova nodevas sudrabu ķēdīti, biedras Nazārovas laulības gredzenu, biedras Vilahovas laulības gredzenu no sudrabu monētas. Un ir pamats domāt, ka tās kaut arī varbūt naudas izteiksmē bija mazāk vērtīgas nekā gredzenes zelta ar akmeni, taču droši vien tādā emocionālā nozīmē, teiksim, tās cilvēkiem bija vēl tuvāks mantas, bet viņi tās ziedoja tātad Volgas bada cietējiem. Trešais tās – biedrs Čadarājums aģitē par vispasaules revolūciju. Vai es lūdzu vēl varētu turpināt savu vēstījumu? Ja? Atļauj. Proti, pie Volgas bada sakarā minams vēl kāds cinisks fakts par jauno padomju režīmu, jo, lai palīdzētu pie Volgas bada cietējiem, valsts izdod likumu, ka baznīcām jānodod zelta sudrabā trauki, kā arī greznieku garīdznieku apģērbu, kas ir izšūta ar zelta sudrabu un rotāt ar dārgakmeņiem. Un baznīcas nodod, baznīcām atņem, un pavisam vērtības ir 2,5 miljārdu zelta rubļu apjomā. 2,5 miljārdu zelta rubļu apjomā. Bet tikai miljons no 2,5 miljardiem tiek ziedots, lai apkarotu badu, bet vispārējais tiek novirzīts starptautiskās strādnieku kustības atbalstam, lai veicinātu revolūcijas eksportu no Krievijas pa visu pasauli. Citiem vārdiem runājot, trešās internacionāls, jeb kominternas atbalstam. Kominterna ir starptautiskā politiska organizācija, kuras sekcijas veido visu komunistisko pasaules, visu komunistisko partiju pārstāvji. Tās sēdeklis, ja tā var teikt, atrodas Maskavā. Un trešā internacionāle darbojas no 18. Gada līdz 1943. Gadam. Un Maskavā 21. Gada 22. Jūnijā sākās un 12. Jūlijā beidzās Kominternas trešais kongress. Un Čaks ziņo savā partijas šūniņā par šo kongresu. Un es Čaka muzejā atradu 9 labas puses ar zīmu uzrakstītas. Čakam ir ļoti līdzens, ļoti sīks, ļoti glīts rokraksts. Čaks raksta krieviski pareizi, bet vārdu kārtība viņam nav gluži krieviski. Tas ar apgrūtina to lasīšanu. Un, protams, kad ar zīmu rakstītas lapiņas no 21. Gada ir visai vāji saglabājušās. Taču, izmantojot palielināmo stiklu, līdz šim brīdim es esmu atšifrējis apmēram 4. Daļu no tā teksta. Bet savus pūliņus vēl neuzskatu par pabeigtiem. Daži cilvēki bija tāds joks Twitterī, ka visgrūtāk ārzemniekiem ir saprast vienu vārdu, kas krievu valodā ir uzrakstīts kaut ar glīti, bet ar roku – šinšila. Stādījums priekšā, kā to vārdu raksta. Restīvi, tātad šajā joks
Tātad šajā savā referātā, kas ir absolūti līdz šim plašākai sabiedrībai nezināms materiāls, es gribētu nolasīt jums divus fragmentus, kas liecina par to, ka Čaks atbalsta gan revolūcijas eksportu, gan starptautisko strādnieku kustību, uzskatot to tātad par cilvēces gaišo nākotni. Mums tas var likties nedaudz varbūt komiski, infantīli, bet jāņem vērā, ka uz visiem šiem procesiem ir jāstās vēsturiski, protams, vēl nebija zināms tas, kas ir zināms mums tagad un tiešām pasaules attīstības procesu varēja izskatīties pavisam savādāk. Tātad Čaks raksta: biedri, pirms es runāšu par trešās internacionālās nozīmi, atļaušos apstāties pie internacionālās nozīmes kā tādas un pateikšu dažus vārdus par pirmās un otrās internacionālās galvenajām pamatiezīmēm. Par pirmās internacionālās bībeli uzskatāms Kārļa Marksa un Engels komunistiskais manifests. Iedomājieties, cik es biju laimīga, ka man šitik izdevās sakarīgs teikums tur izlasīt. Jo ziniet, kā tad es darīju, jums pastāstīšu. Ne tikai šajā gadījumā vien, bet arī dažos citos, kad strādāju arhīvos. Tu cilvēks redz rindiņu. No rindiņas tu rindiņā septiņi vārdi. No rindiņas tu saproti divus vārdus un trīs vārdos četrus burtus. Un tad tu vienkārši skaties nenovērzdamies, un tad tu jau saproti trešo vārdu. Un tad kaut kur otrā galā ceturto. Un tad tu savā galvā izsaki un uzraksti ar savu rokrakstu kādu versiju neloģiska. Tu turpini blenst, kamēr tu saproti piekto vārdu. Un tad jau sestais un septītais atnāk pats. Un tad tu pārbaudi, vai tas tā varētu būt. Ja sakrīt, tad tu pieraksti, ja ne, tad turpini blenst. Un ziniet, tā var tiešām diezgan daudz ko uzminēt. Novembra apvērsums, par novembra apvērsumu tiek saukt noris, ko mēs pazīstam kā Oktobra revolūciju. Novembra apvērsums deva milzīgu grūdienu strādnieku kustības tālākai attīstībai. Un jau 19. Gadā tika sasaukts pirmais vispasaules kominterns kongress. Pasaules karš iesāk jaunu ēru, kas proletariātam izvirzīja jauns un saudabīgs uzdevums. Jaunais periods neatlaidīgi prasīja jaunas cīņas metodas un asas izšķirīgas darbības. Jaunais laikmets prasa ne vārdus, bet darbus, darbus un vēlreiz darbus. Un tagad uzmanību. Jaunais laikmets prasa bez žēlstības iznīcināt visas šovinisma un nacionālisma aizspriedumu sekas. Mūžības skatu autors 20 gadu vecumā saka, ka jāiznīcina visu šovinismu un nacionālismu aizspriedumu sekas. Pilnīgi dāvaņš ir tāda rindiņa izlasīt, atšifrēt, saprast. Lūk, jums trešās internacionālās pamats, tās fundaments un tas viss politiski ekonomisko apstākļu produkts tieši tie noteica jauno laikmetu, kur šāds ir strādnieku šķirai. Un tā tālāk. Un Čaka rakstā ir galvenās visas marksismu pamatēzes atrodamas, ko Ļeņins aktualizē pilsoņu kara laikā, gan attiecībā uz tekošo momentu Krievijā, kā arī veids, kā Ļeņins redzēja turpmāko visu cilvēces virzību nākotnē. Tātad tas ir koncepts par proletariātu hegemoniju, par šķircīņu sāsināšanos kā sabiedrības attīstības garantu. Un proti arī idejas, kas saistās ar kominternas tiešo darbību, vispasaules revolūcijas izraisīšanu un revolūcijas eksporta apsvēršanu. Ceturtais stāsts, kas uzrakstīts pilnīgi no jauna, un ar kuru jums dažiem fragmentiem es gribētu jūs iepazīstināt. Sociāldemokrāts Čaks apjūsmo PSRS. Par to, ka Čakam atbraucot Latvijā atbildība, acīm redzot par to, ko viņš raksta, runājot par publicistiskiem rakstiem un arī rakstiem par literatūru mazinājās, liecina vairāk piemēri, kurus es arī aplūkošu tuvāk. Bez tam, līdz šim, kā zinām, Čaks rakstīja rakstus par mūziku, par kino, par teātru un par literatūru. Līdz šim ir atsevišķi pētnieki, gan referātos, gan savos rakstos apskatījuši viņu darbību katrā no šīm nozarēm.
Taču, manuprāt, ir gatavojot šo ziņojumu, es nonācu pie tāda secinājuma, ka jāskata visi Čaka kā kritiķa darbību. Jo rakstot par mūziku, kino un teātri, viņš pievēršās galvenokārt tehniskiem, tehnoloģiskiem, mākslinieckās izteiksmes jautājumiem. Reti kad izsakot savas personiskās domas par dzīves parādībām, kas attēlotas šajos mākslas veidos. Bet rakstot par literatūru, Čaks tieši kā pilsonis izsakās arī par tām dzīves parādībām, kas ir aprakstītas konkrētās grāmatās vai konkrētos žurnālos. Un līdz ar to tieši viņa raksts par literatūru atļauj vairāk spriest nekā raksts par teātru vai kino, par viņu tieši pasaules uzskatu šajā laikā. Proti Čaks Latvijas laikā visregulārāk sadarbojas kā tādu publicistisku literatūras recenziju autors ar diviem izdevumiem, proti ar avīzi Sociāldemokrāts un ar žurnālu Domas. Un mūsdienās Čaka muzejā ir tikai divu Latvijas laika žurnālu gada komplekti, dažu gadu komplekti. Protams, ir žurnāls Daugava un žurnāls Domas. Tātad tas liecina, ka Čakam sadarbība ar šo žurnālu bija svarīga. Un Domas un Sociāldemokrāts bija sociāldemokrātiskās strādnieku partijas orgāni. Un vēl Čaks sadarbojās ar vienu tādu mākslas iestādi, kas arī, varētu teikt, bija sociāldemokrātu rūpju un interešu lokā. Tas ir Rīgas strādnieku teātri, kurā tika uzvesta viņa luga, ko viņš uzrakstīja kopā ar Juliju Vanagu, 34. Gadā Luga pusnakts kuģis izrāda pusaudžiem, kas publicēta arī kopotos rakstos. Te varētu pieminēt tādu jautājumu, par ko jau es savu šīsdienas uzstāšanās sākumā runāju, kā kreis un idejas Latvijas talantīgāko dzēnieku vidē, un tieši sociāldemokrātiski ievirzītas kreis un idejas bija ļoti populāras. Un tie cilvēki, kur sāk publicēt savus dzejoļus, kur tika aicināt publicēt savus dzejoļus, mainoties redaktoram, proti Roberts Sēles, kad sāk vadīt Domas 31. Gadā, līdz tam dzeju nepublicēja Domas. Tad Upīts bija rekolēģija, un Domas literārajā daļā, kas bija ļoti neinteresanti, publicēja tikai uz turpinājumiem. Upīša publicistiskās lugas un tādu zvērinātu realistisku prozu. Dzeju vispār nebija, jo Upīts nīda dzeju. Bet, kad Roberts Sēles pārņēma Domu vadību, regulāri parādījās dzeja. Un tur publicējās labākie latviešu dzejnieki. Čaks, Plaudis, Grots, Sudrabkalns, Austurs Kuiņi, kad vēl bija dzīva, Ādamsons, Grigulis, Luks, Meinhards Rudzīts un citi. Vairāk no šiem dzejniekiem bija sociāldemokrātiskās partijas biedri. Kā Grots, kā pats Roberts Sēlis, tad Dziļai, ne, par Roberts Sēlis iespējams kļūdos, kā Dziļai viens no avīzes iepriekšējiem redaktoriem, kā Grigulis Grots un arī Čaks 1934. Gada janvārī iestājās sociāldemokrātiskajā strādnieku partijā, kurā gan viņš šabīja tikai 5 mēnešus, jo 1934. Gada 15. Maijā, kā zināms, sociāldemokrātiskā strādnieku partija Ulmaņa apvērsuma laikā tika likvidēta. Bet tā produkcija, ko... Un tad jautājums, kāpēc šie talantīgie latviešu dzejnieki tā aizrāvās kreisām idejām? Nu, manuprāt, tur ir divi cēloņi. Pirmkārt, būt kreisam nozīmē būt analītiski kritiskam, patstāvīgam dzīves parādību uztverē un traktējumā. Arī tagad daudz no mums varētu tikt uzskatīt par kreisiem. Arī mēs labprāt izsakam savas domas, mums nebūtu nepatīk viss, kas notiek mūsu dzīvē. Tā kā tīri psiholoģiski to ļoti labi var saprast. Komunistiskā partija bija aizliegt,
teiktu, Sociāldemokrātiskā partija bija vienīgā partija, varētu teikt, ar vairāk mazāk kreisiem uzskatiem, un tāpēc tā arī piesaistīja savās rindās šos talantīgos cilvēkus. Tas vien, ka tik daudz talantīgu cilvēku bija piesaistīti Sociāldemokrātiskai strādnieku partijai, šo jautājumu liek aplūkot daudz dziļāk, nekā es to varu šodien izdarīt, daudz plašāk un pamatotāk, jo manā uzturē pretēji, teiksim, sociālas laikmetam personība un tās rīcība ir arguments, lai es mēģinātu saprast, ka pēc tik daudz talantīgu cilvēku iestājās šīs partijas rindās. Čaka publikācija, dalās divās krasi atšķirīgās daļās. Es tagad katrs cilvēks, kā zināms, var strādāt mājās ar jebkuru vecu izdevumu, jo Nacionālā biblioteka, paldies, tai ir ieskanējusi žurnāls un avīzes, un es konstatēju ar ļoti lielu pārsteigumu, ka Čaks ir publicējis arī vēl Grēviņš, gan sociāldemokrāts bija, gan arī publicējās domās, ka Čaks ir publicējis šajā avīzē, piedodies, šajā žurnālā pašus talantīgākos savus šedevrus pirmpublicējumus. Tātad, piemēram, balāda par ābola smaržu Nomals Godīte, es un Amadeus Hofmanis, vēstuli vienai mirušai avīžu vecītei, ūdens notek cauruli, man paradīze, kā arī trīs dziedājumus no topošiem mūžības skartiem, kas vēl tajā laikā netika tā saukt, jo Čaks vēl nezināja, kā viņš uzrakstīs tik lielu darbu. Un, kad šīs to dzējoļas, kad ušķir tajā datora ekrānā, burtiski tāda sajūta, ka vismaz man, ka tie dzējoļi apdedzina ar tik ārkārtīgi dziļu maigumu, ar tādām skumjām un tādu personiskumu, jo Čaks lieto šos vārdus tu un es tik bieži, respektīvi, ka rodas sajūta, ka viņš tieši ar mani, kā ar lasītāju, runā. Un tas pieder neapšaubām skaistākajam, kas vispār latviešu valodā dzējā uzrakstīts. Un tai pašā laikā Čaks raksta domās, un sociāldemokrātā arī dzen pavirš rakstus, no kuriem grib pievērst uzmanību diviem. Proti 1934. Gada pēdējā doma numurā, jo domas arī tika aizslēgtas pēc valsts apvērsuma kā sociāldemokrāta tribīne, viņš nopublicēja tādu recenziju, kuras nosaukums ir Ienaidnieks Jefima Permitina jaunākais romāns. Es esmu darījis ļoti daudz, lai dabūtu šo romānu, taču man nav izdevies. Ja kādam ir vai kāds zina, kur to var dabūt, lūdzu paziņojiet man. Latvijas bibliotekās nav. Krievijas bibliotekās, mūsu bibliotekāri teica, ka tas ir dārgāk un ilgāk nekā no Vācijas, pašlaik viņa Vācijā sūtīja pieprasījumu. Un vispār Maskavā viens pielicis internetā, ka pārdod par 15 eiro per mitina romānu, jo Latvijā bibliotekā ir šī romāna pārstrādājums pēckara gados, bet es gribētu izlasīt to, ko Čaks lasīja. Jo, lūk, tas ir atkal tas jautājums, ka tikai tad tu vari izteikt savas īstās domas par kādu autoru, ka tu esi lasījis to, ko viņš lasīja. Nevis, ka tu pārstāsti to, ko citi teikuši par to, ko Čaks ir lasījis. Nu, man, meklējot, ko es varētu par to per mitinu uzzināt, nācās atklāt to, ka padomu laikā viņa ārkārtīgi slavēja, kā kolektivizācijas apdziedātāju, bet grib pievērst uzmanību tam, ka simptomātisks ir jau šī romāna nosaukums, tātad ienaidnieks. 30. Gadu pirmajā pusē padomju Krievijā aktuāls kļuva ienaidnieku tēls. Tik uzskatīts, ka visā dzīves nozarēs šiverē ienaidnieku nodevēji, taisa teroraktus, paralizēt grib padomju dzīvi, un pats vārds ienaidnieks kļuva ļoti aktuāls. Un cits starpā 36. Gadā žurnālā Ķetr
parādījās fakti par krievu par padomu teātru repertuāru 30. Gadu pirmā pusē. Un 5 gadu laikā 25. Padomu teātros, piemēram, iestudēta Maksim Gorki Luga Ienaidnieki, ko gan viņš jau bija sarakstījis gadsimta sākumā, 6. Gadā, bet tā tika piemērota, tā teikt, tekošajam momentam. Kādēļ šādi ienaidnieki, kādēļ notika šāda aktīva ienaidnieku ķeršana? Tādēļ, pirmkārt, kā vajadzēja jaunai padomu valstī ar kaut ko attaisnot savas neveiksmes ekonomiskā dzīvē un zemo dzīves līmeni. Un otrkārt, tika gatavota ideoloģiski, acīm redzot, 30. Gadu otrās puses politiskie procesi, kur Staļins izrēķinājas ar saviem politiskiem konkurentiem. Proti, ko Čaks raksta par Permitina romānu Ienaidnieks? Droši vien esat dzirdējuši, ka laika posmā pēc otrā pasaules kara Čaks tika saukts par formālistu, un viņam piesēja formālismu kā buržāziskā literatūras pārstāvja pagātnes palieku. Man personīgi liekas, ka šajā rakstā viņš ir formālists. Tātad. Jaust Lazdā iepriekšējā savā romānā dzīve vidējai zemniecībai pierādīja, ka jaunās kolektīvās saimniekošanas formas daudz labākas par individuālajām. 29. Gadā, kad romāns parādījās, kad tikko sākās vispārējās kolektivizācijas laikmetas sākums, tas bija vairāk nekā labi. Jaunajā romānā redzam, ka grandiozā sociāliskā celtniecība soli pa solim ir gājusi no vadošiem centriem uz visām pusēm un aizrauz sev līdz jau visu sociāliskās savienības milzīgo raibo platību. Šī milzīgā uzvarošā elpa jūtam ar Permitina romānā un tādu uzmanību, kur, manuprāt, parādās tas formālisms. Viņa Tātad tā uzvaroša elpa, kā nevīstoša roža, smarža, ceļas no katras romāna labas puses, es nevaru to nopietni lasīt, un ar savu dīvaino aromu, ar savu aizrautību paņem katru lasītāju. Jaunā dzīve, kas plašiem virdzošiem vēzieniem ienākus sādžā, iekustina un pamodina arī zemnieku tišku. Permitina ienaidnieks noteikti viens no tiem krievu beidzamā laika romāniem, kur mēs visai plaši un skaidri varam iepazīties ar tagadējās krievu zemniecības tieksmēm un stāvokli savā zemē. Pat neapstājoties pie tās bezgaumīgās leksikas, kas kolektivizācija salīdzina nevīstošu rožu smaržu, bet kas vispār ir nevīstošu rožu smaržu? Nevīstošas rozes ir no papīra vai no auduma, un tām jau smaržas nevar būt, ja nav uzlietas virsū kāds trīskārtīgais odekolons. Tātad tā ir kāda nedabīga smarža visnotaļ. Jaunajā paudzē, kur droši vien mums nezinu, kas tāda kolektivizācija, divi vārdi par to, kaut gan noteikti jūs zinat, ka Latvijā un Padomu Savienībā tas sākās procesa ātrā 29. Gadā. Tika dibināta kolhoza, kuros cilvēks, kas nevēlējās to darīt, piespied to darīt, ja ne, tad izsūtīja, atņēma viņiem visu viņu īpašumu un izsūtīja uz tāliem apgabaliem. Taču Čaks ir uzrakstījis nevienu vienu šādu neapdomīgu rakstu, uzmanību pievērsīšu tikai vēl vienam. Proti, tas ir raksts ar nosaukumu otrās 5 gadus ļaudis. Un šis raksts ir publicēts 34. Gadā laikrakstā Dienas lapa. Citēju Čaka rakstu. Nesen SPRS, tā tajā laikā sauc PSRS, iznāca grāmata par Baltās jūras kanāla būvi. Skaista liela grāmata ar daudzām ilustrācijām un pamatīgi izbūvis aprakstu. Grāmata par Baltās jūras kanālu radīta, bet ko darīs rakstnieku kolektīvs tālāk, kas to radīs? Un tālāk Čaks saka, viņi rakstīs nākamo grāmatu, otrās 5 gadus ļaudis, kas būs veltīta Maskavas metro celtniekiem. Un viņš jau piebilst, ka to cilvēku kopumu, kas pielieto visu savu daudzpusīgu enerģiju uz vienu vienīgu mērķi, uzbūvēt savu jauno strādnieku valsti, mēs varam tikai abrīnot. Nu, un te ir jājautā, vai Čaks tiešām nekā nezināja par to, ko īstenībā nozīmē šis Belamor kanālu. Kas Latvijā bija pazīstams padomu laikā ar lētiem papirusiem Belamor, jeb Belamorskas Baltijas kanāls, kas tika uzcelts Krievijā laikā no 31. Līdz 33. Gadam 20 mēnešos kā triecienu celtne, un ko būvēja vienīgi un tikai politieslodzītiem. Un šeit tika novietoti, tas bija 227 km garš kanāls,
ko bez, ko ar gluži vienkāršiem darbrīkiem, ar ķeru, lāpstu, cirvi, cauri mežiem izbūvēja šie cilvēki. Un viņa skaits, kā lasīju, bija 4 miljonus. Un no viņiem 13 tūkstoši aizgāja bojā, neizturējuši smago darbu, briesmīgos sadzīves apstākļus un gandrīz vai badu. Un tajā pašā laikā Pravda un Izvesti rakstīja par to, ka padomju savienībā pirmo reizi tiek īstenots pasaulē mērķis, ar darbu tiek pāraudzināti recidīvisti un krimināli noziedznieki, kaut gan tie bija politiskiem visnotaļ tātad ieslodzītiem. Un 33. gada 17. augustā pēc Gorki ierosinājuma 120 padomju rakstnieki devās ekskursijas braucienā pa jauno kanālu. Viņu vidū cits starpā bija arī tādi īsti un pazīstami mūsdienās autori kā Zoščenko, Aleksejs Tolstojs, Ils un Petrovs un Katājevs un Šklovskis. Un viņiem, protams, rādīja tā saucamās kā saucās sāģes? Pat Jomkin sāģes. Proti, rādīja viņiem ļoti labus darba apstākļus, ar mīkstām gultām iekārtotas barakas. Un kāds rakstnieks, Aleksandrs Avdejenko, vēlāk rakstīja, bija satrieks par kanāla celtnieku triecienieku apgādi. Bļodās, kur kopā ar viņiem ēdām pusdienas, es redzēju, kā taukos peldēja stores un laša gabali, šķīvjos desu šķiņķa siera šķēju kaudzes un liesmoja svaigi redīsi. Un pēc tam 36 no šīs braucienu dalībniekiem arī piedalījās 600 lapušu biezās grāmatas Staļina vārdā nosauktā Belamorskas Baltijas kanāla celtniecības vēsture 31.–34. Gads. Čaks pat savā rakstā otrās 5 gadus ļaudis aizmirst nosaukt, kā tad sauc to grāmatu. Tikai jūsmo par šo celtni, bet toties Krievu tā saucamās zemnieku dzējas pārstāvs Nikolais Kļujevs, kurš tika represēts padomu periodā, sacerēja dzējoli veltīčiem kanālam, to nosauca par nāvus kanālu. Proti, līdz ar to man atbildēt viennozīmīgi vai cik lielā mērā Čakas sirdī bija komunists, nav iespējams. Es tikai ar šodienas savu pieticīgu apmēru ziņojumu joks. Gribēju parādīt, ka tā situācija ir sarežģītāka, nekā varbūt mums liktos pirmajā acu uzmetienā, jo viennozīmīgi atbildēt jā vai viennozīmīgi atbildēt nē, nav iespējams. Ja lūdzu jums ir kādi jautājumi, es labprāt uz tiem varētu atbildēt, mēģināt atbildēt. Ja nē, paldies par uzmanību. Uz jūsu veselību.